Latvijā, lai iepazītos ar svešinieku, nav piemērotāks dienas par jāņiem. Līgo gan latvietis, gan krievs. Un ja vēl līdz ir starpnieks norvēģis, kurš runā krieviski, tad ir cerība, ka notiks integrācijas brīnums. Tikai kurš kur integrēs? ReTV pirmdienas vakara dokumentālā filma Nacionālais pieskāriens. Šovakar 21.25. Kanālā ReTV. Patīk viņā. Vasarā lutinām gan sirdi, gan vēderu. No pirmdienas plakanie persiki 3,49, jogurta dzēriens 1,19 € un bonža Latvijas saldējums 2,39. Lidl ir tieši tas, kas vasarai vajadzīgs. Vienmēr svaigi sajūta. Nivea Fresh Antiperspirants ar jauno Infinity Fresh tehnoloģiju. Antibakteriāl spēks, 72 stundu aizsardzība un ilgstošs svaigums sajūta. Jaunums Nivea Fresh Antiperspirants. Jūties svaigi jebkurā brīdī. Jaunas brilles? Redzi, jūties, izskaties labāk kopā ar optikas centrs. Ieskaties optikascentrs.lv. Joprojām domā, kur studēt? Vēlies saņemt pasaulē atzītu diplomu un pieprasītu profesiju? Daugavpils Universitāte – vislielākā reģionālā augstskola Latvijā ar 100 gadu vēsturi. Izvēlies starp vairāk nekā 50 dažādu līmeņu studiju programām – dabas, inženierzinātņu, izglītības, veselības, humanitāro un sociālo zinātņu jomā un studē bez maksas. Seko jaunumiem mājaslapā dv.lv vai sociālajos tīklos. Joprojām domā, kur studēt? Nāc uz Daugavpils Universitāti! Nāc pie ārsta tuvāk mājai! Daktere Mauriņa klīnikas ārsti pieņem pacientus izbraukumu konsultācijās visā Latvijā. Flebologa vai proktologa konsultācijas tavā novadā. Piesakies 67 37 47 47. Lai lūstīga līgošana Jāņu nakti sagaidot! No 5. līdz 18. jūnijam ReTV aicina piedalīties līgo konkursā un laimēt 5 vērtīgus palvu komplektus, kas nodrošinās kārtīgu svētku svinēšanu. Viss, kas tev jādara, doties uz ReTV Facebook lapu, atrodi līgo konkursu, atzīmē, ar kuru draugu dalīsies palvā, un jau 19. jūnijā izlozēsim laimīgos uzvarētājus. Līgo grozā atradīsi kārdot rūvas maizi, fāzer saldumus, dzēsvainas piena garšīgos jāņu sierus, rēzeknes gaļas kombināta gaļas produkciju un grilu, palmīrmuižu saldus dāvanu karti un lielisku dāvanu dāvanu komplektu, Latvijā ražoto Nilson kafiju, citronu zāles pretot spirāli no Averto, prezervatīvus un lubrikantu no One Touch drošai līgošanai. Vairāk informācijas portālā rtv.lv. Kas var būt aizraujošāks, kā piedalīties Rio de Janeiro karnevālā zem atklātas debes pie Baltijas jūras? Tikai 3 vakari, kas piedāvā izbaudīt Brazīlijas saulaino atmosfēru, seksapīlo dejotāju krāšņo sērpus, sambas bundzinieku ritmus un Brazīļu muzikālās performances, kairinot jūsu sajūtas. Tā tik būs Lambada! 30. jūnijā Liepājā, 4. un 19. augustā Jelgavā un Rojā. Biļetes biļešu paradīzē. Šobrīd pasaulē notiek cīņa par tavu prātu. Taču šajā kaujā neizmanto ne lodes, ne lielgabalus. Te lielo postu nodara vārdi un bildes. Apslēptas viltu ziņās un melīgā propagandā tās izšauj troļļu armijas. Vienīgais, kas var pretstāvēt šim uzbrukumam, ir patiesība un taisnība. TVNet. Domā un neklusē.
Cenai ir nozīme. Vairo savu dārza labklājību ar Averto. Tik ātri paliek tīrs ar tīrīšanas ierīcēm no Silvercrest. Lidl veikalos no 5. jūnija. Putekļu sūcējs robots 149,99. Divi vienā rokas un grīdas putekļu sūcējs 79,99. Un elektriskais logu tīrītājs tikai 24,99. Lidl, prieks atļauties vairāk. Ekociklus tādiem netīrumiem. Kompromisi trauku tīrībā. So what? Somat. Somat Excellence ir mūsu numur viens cīņā ar piedagumu, arī zemā temperatūrā. Pārējus Somat Excellence un ietaupi enerģiju. Ko tu vasarā? Pa, patīk viņam. Patīk vasariņā. Es vasarā uz Lidl. Ko? Lidl? Lidl ir tieši tas, kas vasarai vajadzīgs. Dzīvo zaļi visu vasaru ar Lidl augļiem un dārziņiem. Atklājiet Nivea Soft mitrinošo sejas un ķermeņa krēmu. Maiks kā silts vasaras lietus. Svaigs kā rīta rasa. Sajūtiet mitrinātas un svaigas ādas sajūtu ar krēmu Nivea Soft. Lidl piedāvā Eridanos – nedēļa grietu gaumē. No 5. jūnija augstākā labuma olīveļa no Krētas – 7,99. Sirs feta sālījumā – 5,49. Un Eridanos baklava – 3,49. Izgaršo pasauli ar Lidl. Lidl – prieks atļauties vairāk. Cik liels tik? Nē. Tik? Nē. Tik? Vislielākās! Optio veikalos lieldienas! No 8. līdz 11. jūnijam visām precēm 33% atlaide. Optio optika. Iesāc vasaru ar laimestu! No 15. maija līdz 11. jūnijam pēc Pārks Aidesmara vai Liberģī zīmolu preces vismaz 20 eiro vērtībā. Reģistrē pirkuma čeku un laimē kādu no 16 iPhone 14 vai Lidl dāvanu kartes. Lidl, prieks atļauties vairāk! Loterijas atļaujas numurs 7694. Jaunais DeLonghi Eletta Explora. Atklāja karstus un augstus dzērienus pateicoties inovatīvām augstajām pienabutām un cold brew tehnoloģijai. Jaunais Eletta Explora. Perfetto. DeLonghi. Perfetto. No pupiņas līdz kafijas tasītei. Līgo ar godu. Maksimā vistabam svētku galdām, lai pari lepoties un kārtīgi priecāties. Lauku gurķi. 1,89 € kilogramā. Lasis atdzesēts vakumā. 8,99 € kilogramā. Un ar paldies kārti avota ūdens lielbāta 1,5 litri 49 centi. Maksimā. Lai nekā netrūktu. Kad mūsu spēkiem tic, ieraugām, cik augstu spējam pacelties. Kad mums ir droša aizmugura, sasniegt jaunas apārsnes kļūst tik viegli. Kad mūsu patiesi sadzird, ceļš vairs nav jāmeklē. Tas atrodas pats. Un tad, kad satiekam savējos, viss nostājas īstajās vietās. Esi viens no mums. Nāc zem spārna. Smagas, pietūkušas un sāpošas kājas? Detraleks samazina sāpes un smagumu sajūtu kājās. Detraleks neapstājies. Vai apģērbs ar laiku izskatās izbalējis un novalkāts? Nav vienmēr jāpark jauns. Labāk parūpējies par to, kas tev jau ir. Ar Pervol Renew. Tas saudzīga tīra un atjauno krāsas, lai apģērbs kalpotu trīsreiz ilgāk. Racing Fashion. Jauns? Nē. Mazgās ar Pervol Renew. Pavadīsim sauli kopā, rotāsim sevi un rotāsim sētu. Gatavosim mielastu un klāsim galdu, lai ir svētki gan viesiem, gan pašiem. Līgosim kopā ar Rimi. Armands Rimi karti vasaras sandalēm un pludmales čībām 30% atlaide. Sirs māzdam 7,99 € kilogramā, kā arī olīveļa gočio doro 7,99 €. Rimi.
cik skaisti viss atveras. Atver balkonu ar tarno galdu un krēslu komplektu. IKEA. Zini, nav svarīgi, vai izvēlies labo vai kreiso, jo abi ir kraukšķīgi, staipīgi un garšīgi. Zini, nav svarīgi, izvēlies labo vai kreiso, jo abi ir kraukšķīgi, staipīgi un garšīgi. Jaunums no palet – intensīva color cream. Vēl kopjošāka formula. Oh, un tik intensīva krāsa. Vairs nekādu sirmo matu. Palet – matu krāsu zīmols numur viens Eiropā. Sausa un nogurusi āda – Revitalift filler serums ar hialurons kābi atsumirklī mitrina un izlīdzina ādu. No 25 gadu vecuma samazinoties hialurons kābis līmenim ādā ir būtiski to regulāri atjaunot. Izvēlies Revitalift filler serumu numur viens pasaulē. No L'Oreal Paris, tu esi tā vērta. Pārvērt savus garos matus 8 sekundēs. Elvito Dreamlength Wonder Water. Mūsu pirmais šķidrās konsistences kondicionieris ar lamelāro tehnoloģiju. Nogludina matu šķiedras 8 sekundēs. Mati ir mirdzoši un 10 reizes gludāki. Elvito Wonder Water no L'Oreal Paris. Izvēlies elektrību ar plusiem. Mobilā lietotne, sosmeistar palīdzība, pašu ražota enerģija un tagad arī dabasgāze vienā rēķinā ar elektrību. Izvēlies fiksētas vai mainīgas cenas elektrības produktu. Elektrum LV. Elektrum. Vairo draudzīgu enerģiju. Aizņemts kļūst sasniedzams. Pieslēdz Tele2 Team IT biznesam pielāgotus risinājumus Tele2 centros vai biznes.tele2.lv un iegūsti jaunus klientus. Tele2. Biznes sākas ar cilvēku. Esmu gurmē, galvenais gardēdis. Mani valdzina izsmalcināts ēdiens, tāpēc arī ziņoju saviem faniem par gurmē maltītēm. Piemēram, gurmē gold pastēti. Viegla, gaisīga un garda. Izsili. Gardēšs darbs nav viegls, taču kādam tas jādara. Gurmē kaķiem, gardēšiem. Purina. Dažreiz ir nepieciešams īstais grūdienis, lai sāktu ko jaunu. Ieskaties Big Bank LV. Big Bank. Tavā mājas banka. Vai pensiju trešā līmeņa uzkrājumu varēšu saņemt tikai ejot pensijā? Galvenais – dažādot investīcijas. Varbūt nopērkot īpašumu? Akcijas, fondi – tik daudz iespēju. Bet kaut kas jādara ar naudu. Runas par ieguldījumiem liek justies kā bērnam starp pieaugušajiem. Pie mums ieguldījumi kļūst saprotami visiem. Uzzini, kā sākt pat ar 1 eiro. Svedbank. Boost.com notiek izpārdošana. Saņemiet līdz 50% atlaidi tūkstošiem populārāko modes, bērnu, sporta un mājas preču. Lai pielādējiet Boost mobilu lietoti jau tagad. 220 LV vasaras hīti jau ir klāt! Velosipēdi, grīli, baseini un vēl daudz citu lielisku piedāvājumu ar cenu samazinājumu līdz 40%. Vairāk 220 LV! Atmierdzi ar jauno Olio Intense matus atjaunojošo līdzekli. Bagātīga eļļa pārtop vieglā krēmā. Barojošs, izskalojams matus atjaunojošs līdzeklis. Veselīgi, viegli, mirdzuma pilni. Jaunais sajus Olio Intense. Šajā raidījumā pie mums ciemos etiķetes konsultanti Aija Strautmane. Mēs runājām par visu ko, gan par etiķeti, gan par rāmīšiem, gan arī par to, ko Aija 90. gados darīja Pēterburgā. Raidījums Personības kods. Trešdien 21.25. kanālā ReTV. Viņš bija un ir ar savu nostāju Twitterī. Jā, ir viens tweets. Tik vienkārši. Tieši tik vienkārši. Raudājis, dzēris, klusējis par redzēto un sajusto. Uzvara būs, tam viņš tic. Bet būs. Kur ir Dievs būs. Ukrainā? Ir kaut kādi spēki, kas tomēr tiem, kas dara labas lietas, palīdz. Vai mēs glorificējam Ukrainu? Tā ir viņa zeme, un nevienam viņa neļaus viņu paņemt. Rezervēts Reinis Pozņaks. Ceturtdien 21.25. kanālā ReTV.
Latvieši ir neviens iedātāji un dejotāji, bet arī teātra spēlētāji tauta. Ielasot Salaspils amatieru teātra uzvedumā, kas skatītājs priecēs dziesmu svētku nedēļā, par to pārliecināsies arī šī raidījuma vadītāja Elīna Krūklē. Tas pats, kas laukos plašos, jāmeklē sudrabs, tas baltais, kas trīs, tā te pat tās mūsos pašos. Nu, viņiem sanāk labāk nekā man. Noskaidro, vai Elīnai piemīt aktieru meistarības prasmes raidījumā Ritms, kas vieno. Rītvakar 19.25. kanālā ReTV. Sveicināt, draugi! Raidījumu uz Meža takas jaunā sezona nu ir sākusies. No māja līdz augustam reizi mēnesī svētdienās viens oriģināls raidījums. Taču pārējās nedēļas nogalēs raidījumi no mūsu Zelta fonda. Raidījums uz Meža takas svētdienās pusdesmitos kanālā ReTV. Jau tūlīt kanālā ReTV, mājā un sētā. 8. Āzija 360 divās sērijās pēc kārtas. Bet 9. Šodienas aktualitātes ReTV ziņās. Visa Latvija tavos ekrānos ReTV.